Vērienīgi plāni vēja elektrostaciju būvēšanai ir valsts uzņēmumam Latvenergo. Saskaņā ar valdības nolemto tas notiks sazobē ar Latvijas valsts mežiem, izveidojot jaunu kopuzņēmumu. Iecere paredz tuvāko 5 gadu laikā Latvijas valsts mežos uzbūvēt stacijas ar kopējo jaudu ap 800 megavatiem. Tas ir salīdzināms ar, teiksim, ar Pļaviņu HES visu agregātu kopsumu, tā kā diezgan iespaidīgs kopējais apjoms ir. Un plānots, ka vēja parki būs dažādos Latvijas nomaļos nostūros, tādā veidā arī izmantojot dažādas vēja stundas, varbūt vienā ir Latvijas nosturī, otrā ir. Šogad jau izsludināti vairāki ietekmes uz vīdi novērtējumi iespējamiem projektiem Smiltenes, Limbažu, Ludzas, Ventspils un Aizkrauklas novados. Latvenergo plāni būvēt vēja stacijas bijuši jau iepriekš, taču kara radītā ietekme uz enerģijas tirgu liek rīkoties straujāk. Lieli plāni ir arī vairākiem privātiem uzņēmējiem. Ekonomikas ministrijā uzsver tagad vēja enerģijas ražošanu nav paredzēts nekādā veidā subsidēt. Mēs redzam, ka visa elektrības generācija jāstrādā brīvajā tirgus apstākļos, un šobrīd šīs tehnoloģijas ir attīstījušās arī tik tālu, ka mēs spējam strādāt arī brīvā tirgus apstākļos bez nekādām subsīdijām un dotācijām, un šīs cenas spēj ļoti labi konkurēt ar fosilās generācijas izmaksām. Pagaidām vējš Latvijā saražo tikai niecīgu daļu no kopējā enerģijas apjoma. Turklāt kopš 2015. Gada vēja elektrostaciju jauda augusi minimāli, bet pēdējos 4 gados pieauguma vispār nav bijis. Kaimiņu valstīs, Igaunijā un Lietuvā jau šobrīd vēja jaudu apjoms ir 4 līdz 7 reizes lielāks nekā šeit. Lai attīstītu vēja parkus Latvijā, nepieciešami aptuveni 2-3 gadi staciju saskaņošanai, bet vēl aptuveni 1,5 to uzbūvēšanai, aprēķinājusi vēja enerģijas asociācija. Tad ekonomikas ministri arī tika arī saņēmusi uzdevumu no valdības nākt un risināt daudz plašāk, paskaidrs, kādā veidā mēs varētu arī stimulēt sauszemes vēja attīstību, vēja parku attīstību sauszemes. Un šis bija viens no tādiem posmiem, ko uzņēmās kolēģi no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, kādā veidā tieši skatīties var uzlabot un precizēt visu šo procedūru, kas ir saistībā ar ietekmi uz vidi novērtējumu. Lielas jaudas parku izveidēja tagad paredzēts ieviest īpašu saskaņošanas kārtību, taču tā izslēgs līdz šim būtisku prasību – ietekmes uz vidi novērtējumu sagatavošanu, lai gan uzņēmēji kā lielāku problēmu sauc tieši nākamo soli, kad parkus apstādina iedzīvotāju vai pašvaldību iebildumi. Par atļauju procesa pātrināšanu šobrīd diskutē arī Eiropas Savienības līmenī, un tur iesaka jau laikus nacionālā un reģionālā līmenī noteikt vēja parkiem atvēlamās teritorijas. Teritorijas, kur vēja parki jau ir savā ziņā ieplānot, un tādā veidā arī šajā konkrētajā detalizētajā projekta ietekmes uz vidi novērtējumā mums nav jāskatās tik ļoti dziļi, tam nav jābūt tik vērienīgam saskaņošanas procesam. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas prezentētajā ziņojumā par risinājumiem lielos vēja parkus ar jaudu virs 50 megavatiem plānots noteikt kā nacionālo interešu objektus. To būvniecību akceptētu jau valdības līmenī, to starp izvērtējot arī īpašnieku atbilstību nacionālās drošības likumam. Savukārt, līdz šim prasīto ietekmes uz vidi novērtējumu aizstātu vien ar tehniskajiem noteikumiem. Tā alternatīva, ko mēs tagad it kā varētu pieņemt tādā ļoti ātrā laikā, vai tā sniegs to vēlamo efektu, un vai tie vēja projekti, kas tādā veidā tiks virzīti jau kā nacionālo interešu objekti, būs tādi, par ko mēs paši būsim apmierināti kā sabiedrība kopumā. Atteikties no ietekmes uz vidi novērtējumu nav bijusi viņu iniciatīva, uzsver Latvenergo. Arī nozares asociācija uzskata, ka procedūra būtu saglabājama. Turklāt, ietekmes uz vidi novērtējums kalpo nevien dabas aizsardzībai, bet arī attīstītājiem un investoriem kā garantija, ka vēlāk netiks apstrīdēts parka tiesiskums. Atteikšanās tiešā veidā no ietekmes uz vidi pētījuma liekas diskutables jautājums, drīzāk mēs to neatbalstītu tiešā veidā, bet tur jāstāsta detaļas, jo cik es saprotu, tas ir tas, kas ir redzams pagaidām ir tikai ziņojums, būs tālāk likumprojekts, kurš tiks apspriest, un tad jau redzēsim, kādi konkrētās implementācijas. Bet tas, kas ir vienojums skaidrs, kad noteikti nedrīkst izmest prasības pret vidi.
Vēja enerģijas asociācijas ieskatos atteikšanās no stingrajām vidas izvērtējuma prasībām var radīt jaunas problēmas, un kā vienu no tām pieļauj spekulāciju ar saskaņotām atļaujām, pie kurām ir vieglāk tikt neveicot ietekmes uz vidu novērtējumu. Piemēram, projektu attīstītāji, kuriem patiesībā nemaz nav kapacitātes vēja elektrostaciju projektu realizēšanā, varēs viegli saņemt jaunu jaudu ieviešanas atļaujas un vienlaikus arī rezervēt pārvades sistēmas jaudas, liedzot tās izmantot kvalificētiem nozares uzņēmumiem. Lai pret to nodrošinātos, ja patiešām atteiksimies no ietekmes uz vidi novērtējuma, ierosinām paredzēt būtiskus drošības naudas apmērus par katru pārvades jaudas rezervēto megavatu. Ministrs sola, ka likumā būs iestrādāta prasība pēc ievērojamas drošības naudas, kas paliks valsts kabatā, ja 5 gadu laikā vēja parku neuzbūvēs. Iecere par atteikšanos no ietekmes uz vidi novērtējuma esot radusies diskusijās ar ekspertiem, bet ministrs nenosauc, kurš tieši to piedāvājis kā risinājumu. Jo šajos tehniskajos noteikumos, kas ir paredzēts, kurus būs paredzēts izdot valsts vides dienestam, tiks iekļautas arī vides aizsardzības prasības un papildus arī tālāk, kad ministru kabinets pieņems lēmumu par šo nacionālo interešu objektu statusu noteikšanu un noteiks arī noteikumus gan teritorijas izmantošanai, gan arī elektroenerģijas ražošanai. Tur ir vēl papildus elementi, ko mēs varam noteikt attiecībā uz vides un aizsardzības prasību ievērošanu. Savukārt, lai mazinātu pašvaldību iebildumus, plānots, ka neliela daļa no vēja parku peļņas būs jānovirza vietējai sabiedrībai.